Sveicināti! Mani sauc Kaspars Bramanis, esmu atpūtas kompleksa Turbas saimnieks. Un vadu šo kompleksu jau 20,5 gadus. Atrodamies Ogres novadā, Turkānas ciemā. Mūsu kompleksā ir divi viesunami, 7 brīvdienmājas un 11 kempingmājas. Darbojamies galvenokārt ar korporatīviem klientiem. Vasarā tās ir sporta spēles, brīvdabas pasākumi, dažādas prezentācijas, tehnikas firmas, tehnikas parādes un tādas lietas. Rīkojam kāzas, svinības, dzimšanas dienas, seminārus, konferences. Un šobrīd viens no jaunumiem mums ir arī Turkānas mūžu klēts, alus un sidra darītava, kur mēs rīkojam arī degustācijas. Jā, 4 vējos mēs ziemas periodā piedāvājam distanču slēpošanu, piedāvājam sniega motociklu līri. Jā, trasa ir 8 km gara. Var paspēt vienā 40 minūšu etapā divreiz arī izbraukt. Strādājam no agra rīta, no saulrieta līdz saulēktam. Jā, slēpju kopējais trašu garums ir 4,2 km. Daļa ir izgaismota, daļa ir pa mežiņu. Diezgan līdzens reljefs, trasa iet arī gar brīvdienu mājām, tā kā droši ar ģimenītēm var apmesties un baudīt trases. Vidēji draudzīgā lieta ir ēdienu pārpalikumu izbarošana Highlanderiem. Tie ir mūsu bulīši, kas dzīvo šeit Turbās jau 5 gadus. Nu jā, principā bez likuma saimniekošana. Viņi apsaimnieko pļaus, viņi ļoti labi iederās ainavā. Bērniem patīk, ģimenēm un jā, tā kā viņi tādi mīlīgi, lieli, mataini, ragaini radījumi. Jā, par atkritumiem to es diezgan stingri. Stingri mēs to skatāmies. Mums pie katra brīvdienu māju kompleksa ir trīs dažādu veidu šķirošana. Ir stiklis atsevišķi, metāls, kartons un kopēji atkritumi. Un teikt mēs esam izveidojuši ņemot arī to depozītu, atsevišķi arī depozītu kastīti ar depozītu uzliem. Ja cilvēks saprot, ka viņš vēl ir nododams, tad viņš ieliek tajā kastītē. Un tāds ir visās vietās, kur ir brīvdienu māju kompleksi, atsevišķi šunītes, kur tad cilvēkiem tiek lūgts arī to izdarīt. Un faktiski daļa klienti jau depozītu ved mājās, ne? Respektīvi uz depozītu vietām. Mēs neskatāmies, ko viņi ved projām, bet diezgan daudz arī atstāja. Nav tā, bet pat tad, ja viņi nepareizi sašķiro, mums ir cilvēks, kas arī pēc tam to visu pārdara, jo no atkritumu apsaimniekošana arī ir naudas jautājums. Var arī elektroauto uzlādēt tev kaut kur? Jā, mums ir, varbūt nav tāda modernā stacija, bet pirms gadiem, nepateikšu 7 vai cik bija arī šeit salidojums, un tad uztaisījām vienu staciju, ko mēs varam pieslēgt un tā kā droši var uzlādēties. Restī izmantojot cilvēku veselībai un vidē draudzīgs arī. Nu jā, protams, jā. Nu, tāpat kā mājās trauks mazgā ar dabīgiem trauku mazgājumiem līdzekļiem, tā tu arī centies nekādus tur fēriju vai tādus neizmantot, protams. Mums ir trīs ārā baļas, kubli un viens džakūzī. Baļas, viena ir ozolkoka, lielā baļa, kas arī zem turbu ozola arī atrodas uz tādas terasītes foršā vietā. Un divas ir koka baļas ar plasmasas čaulām. Godīgi sakot, jāatzīst, ka ar plasmasas čaulām ir vieglāk kopt un nav tik sarežģīti. Arī izskatās, katru reizi mēs lejam ūdeni ārā, mēs ne ar kādām ķīmijām tur nenodarbojamies, izmazgājam ar kačerīti un viss ir kārtībā. Kā tu šajā ziemā tiksi galā? Jā, noteikti mēs taupīsim. Vienu šo māju mēs uzturēsim normālā režīmā, bet, protams, ka istabiņās ir termoregulātori, kur nogriezīsim uz 10 grādiem un klientam piesakoties, pagriezīsim augstāku temperatūru un loģiski resursi tiks taupīti, jo cenas šobrīd ir nežēlīgas kosmosā, protams. Jā. Ar malku kurināt? Mums ir granulu katli. Nākamajā sezonā mēs plānojam uz šīs ēkas jumta plaknes izvietot maksimāli daudz saules baterijas. Viņas arī gan labi iekļausies ainavā, gan nodrošinās diezgan lielu jaudu. Šī ir laba dienvidu puse. Un pagaidīsim, jo bums būs pārgājis un lielais vairums jau būs uzstādījušies, tā kā nākamajā sezonā šāds plāns mums ir jā. Un kamēr nav saules baterijas, kā ar elektrības staupīšana?
Nu jā, maksimāli visur ledi. Man liekas, ka mums neatradīsiet nevienu parasto spuldzi. Klientus kā māciet? Klientus, ja godīgi sakot, klienti ir patiesībā jau mūsdienās diezgan paši saprot, kad ir jāizslēdz. Un, protams, ka mēs skatāmies, kad ir leduskapis pirms klientu ierašanās ir uz nolīts, un ja ir ilgāku laiku nav brīvdienu namiņā, mēs slēdzam arī boilers ārā.